Labs vakars, jūs mājās, redzījums jautājums. Šodien mūsu viesis ir Kaspars Zāle. Sveiks. Sveiks. Kaspars ir aktieris. Jā. Kaspars ir kinoaktieris un teātra aktieris. Kas tu esi vispirms, kino vai teātra? Ne chronoloģiski, bet kā tu sevi jūti? Filmu noskatās daudz lielāks cilvēks skaits. Jā. Bet teātrī tu katru reizi spēlē no jauna? Jā, tā ir. Grūti pateikt. Nē, es domāju, ka es to tā nenodalu. Es tā domāju, ka tas ir gan tā kā, pirmkārt, ļoti dažādi tā kā, žanri, varētu pateikt, darba stili un tā tālāk. Tas ir pilnīgi atšķirīgas lietas? Pilnīgi, varbūt galīgi nē, bet ir savu specifiku. Jā, tur kinīti ir tās. Bet tu vispirms nebiju nolēmis kļūt par aktieru, tu studēji pavisam kaut ko citu un kā tevi ienesa šajā vēlnišķīgās mākslas atvarā? Nu jā, tu kā pareizi teici, jā, nu es vispār pabeidzu, vispirms man divas profesijas. Pirmā bija, es pabeidzu amniecības vidusskolas, stilu mēbeļu modulētājs, apgūt ar kogriešanu un tādas lietas. Man apguva arī restaurāciju, mēbeļa restaurāciju, amatu. Manā mazajā ģildē devu zērestu, man ir diploms. Masonu? Zeļu. Esi ložā? Bet korporācijā tu biji, ja? Studentu korporācijā es iestājos, kad es pēc amniecības vidusskolas pabeidzu, iestājos RTU. Funkcionālo dizainu to arī pabeidzu un tad arī iestājos studentu korporācijā. Jā. Nu un tad attiecīgi, kā es nokļuvu līdz... aktieru mākslē, meistrībai, tad tas bija tā salīdzinoši nejaušajā, jo man tā kā dzīve bija ievirzījusies jau tādās lēdēs, ka es jau strādāju, faktiski 7 gadus restaurēju mēbeles darbnīcā. Nu jā, bet tad man tādī studentu korporācija iepazinos ar topošo režisoru, Ivars Tontegode. Viņš mācījās pie Pētera Krilova. Maģistratūrā kinorežiju un viņš man uzaicināja uz mājas darbiem. Nu, tad tā, man tas aizrāva ļoti, tā kā man iepatikās viss tas process un sāk skatīties kopā ar viņu daudz filmas. Līdz tam, tā pirmā saskara bija tieši tad ar kino formātu? Jā, pirmā bija ar kinīti, jā, tieši, jā, un sāku, tā kā iepazinos vispār ar to kino pasauli un uzfilmējās diezgan daudz visādos studentu darbos tur un jā, bija tāda liela aizraušanās ar to, tur nokļuva masas skatos vēl tur. Tur bija galvenais masas skatu dalībnieks Rudolf Mantojumā, jā, streiču filmā. Nu jā, un kaut kā man tā kā augumā, tas vairumā, tas... Inficējies? Tā interese, jā, un tā aizraušanās bija tādi, viņi bija tā neapstādinājumi faktiski, jā, un tā kā es nolēmu uzreiz jau tā kā gada laikā izlēmu stāties aktieros. Kultūras akadēmijā. Jā, tieši bija uzņemšana. Kas tev tas impuls bija? Tu gribēji tā kā, tu jūti, ka tev trūkst kaut kādu prasmu, tie ir profesionālo, ja tu saprati, ka vienkārši tu gribi tajā iet nopietni iekšā? Un... Jā, nē, es gribēju tajā tiešām nopietni iet iekšā, jo man bija tāda tiešām liela aizraušanās. Man nekad mūžā nebija tāda bijusi ne restaurācijā, ne galvniecībā, ne kogriešanā, ne. Tajā visā es kaut kā nejūtos tik ērti. Savukārt tajā pieredzē, ko es guvu, ko tos mājasdarbos filmējoties vai masas skatos, man sapratu, ka man patīk, režisoram patīk, kā es tur darbojos. Un es kaut kā brīvi jūtos, elpoju, nezinu. Un, ir labs materiāls, lietas koks, kur varētu attīstīt, kur jā, varētu grept un es sapratu, ka tas ir mans. Tā kā, zini, kā tu nonāci pēkšņi vienā brīdī, tu saprati, ka tā ir tā lieta, ko tu vēlēs darīt. Un, kaut kā man pašam tas likās diezgan loģiski un es ar, tā kā, ar tādu lielu pārliecību un aizrautību arī stājos iekšā un es tāpēc uz to, ka man vecmāmiņa bija pilnīgi turpret vai nesaprati. Puisi, vai tev prāts? Ko tu darīsi? Aktieri, tie pasaules klenderi? Ne, tur nebija tas uzsvars tieši par aktieriem, bet uzsvars bija tieši jāpa to naudas. Kas par šaudīšanos? Jā, tu kā es taču pabeidzu skolas. Un 24 gadi un 24 gadi vecumā stāties iekšā aktieros, tur savukārt no otras puses teica, tu esi pa vecu. Jā, vecāmīgi domā, ka tu pa jaunu esi, ja? Jā, ka vajag dzīves pieredzes? Vecāmīgi jākal teica, ka vajag nopelnīt naudu un ka traks esmu. Jā. Bet, nu jā, nu es tā, nu, tā kā, neklausījos, nu,
Tā arī iestājos. Tev varbūt es vienkārši gribējās būt slabenam. Atpūtos pēkšņi aktieris. Jā, man tā fiška atkal man laikam nebija. Man tīri vairāk interesēja tie visi procesi, kas bija man tieši filmēšanā, kad es nokļuvu kā visu tur. Es ļoti daudz tiešām runājos ar... Un tur jau nav tikai aktieri vai režisori, tur jau visi saucamie kinošņiki, jā, tur kameras veči, gaismotāji, skaņotāji, nu, milzīgs. Jā, viss tā, viss, nu, aura gars. Jā, un es tās filmas tur skatījos, un to tad bohēmu kaut kādu arī, zini, tur sēdējām, runājāmies tur, un, nu, tāds, jā, tieši tas magics kaut kāds man aizrauga, un tiešām tā, tas atslēgas vērts tā aizraušanās man bija tāda, nu, tā, es biju aburts ar to visu, un, protams, tur pēc tam, kad es jau iestājos aktēros un sāku profesionāli apgūt amatu, tad es sapratu, ka tā, tas nav viss tik... Tas izrādījās drusku sarežģītāk vai kā, jā, nekā tu biji domājis? Jā, jo tad es arī uzzināju, ka pēc tādā vecumā neņem, jo tur ir tas princips, ka jo jaunāks, jo tev vieglāk klaust, attiecīgi tev, tas, ko mēs pirms tam runājam ar tevi, ka bērns piedzimst, viņš vēl nav apaudis ar to informāciju, vai ne? Jo cilvēks vecāks, jo tas intelekts viņam vairāk attīstās, jo viņam grūtāk tā kā ir. Jā, es zinu, no viņa priekšstati ārā, lai jā, ielikt jaunas. Jā, bet nu, man tāda baigie priekšstati, paldies Dievam, es nebiju tur gājis, ne teātra pulciņos, pirms tam es vispār par teātri godīgi un kino neinteresējos. Nu, labi, tik cik es par televīziju tur skatījos kaut kādas raidījumas, filmas vai uz teātru, man pat bija kauns, es biju nu, pāris reizes tikai bijis tur un tā, nu zini, tur skolā mēs gājām uz obligāti, bija jāiet skatīties kaut kādas tur bērnu izrādes vēl kaut ko. Bet tā, patvaļīgi, es arī, nu, es attiecīgi biju tādā vidē, kas arī baigi neinteresējās par to visu. Man nebija tad tu nebija tas gadījums, kad jau nu, no bērnības ir, zināms, ka ir talants un patīk uzstāties nē, un kaut kādas tas atmaiņa visu. Absolūti, nē. Tu saki, man tas klikšas notika, nu, 23, 24 gadi kaut kur tā robeža. Bet apzināts vecums ir kā jau. Nu. Jā, bet es saku, tāds magics, tā kā tu saki, notika un es tā kā pēkšņi, tā kā pa 180 viss pagriezu un tā kā nenobijos arī no tām. Nu, šo nenobijos, tāpēc, ka bija tā aizraušanās. Nebūt, tas arī, kur profesija saistīts ir, ja tev ir tā aizraušanās, tad... Tev var norīt visādas kaut kādas cikls. Cik tev gadi ir, vai es nezinu, vai tam nav nozīme. Jā, tu minēji par to laušanu, nu, kad, kad darbs aktieru režisoram iznāk viņā tā kā iejaukties un viņu pieregulēt vai panākt to efektu. Tas ir tā kā, tā saucamās Staņislavska skola vai tā pieeja, nu, kad nu, diezgad pat varbūt reizēm vardarbīgi, ja ir dzirdēts, ka Tarkovskim bija kāds filmēšanas, kurus visi, nu, izbraukumā, ja nemaldos Itālijā, viņi, nu, viņš nesāka filmēšanu, atliek, nu, kaut arī, nu, kā, nu, tiek dedzināta nauda gaisā, ja, padomju cilvēku nauda, un, ja. Un viņš saka, nē, ka tas aktieris galvenais nav gatavs, un viņš ar to spiedienu esot tā kā, nu, radīs tādu, nu, ar to, ka viss tas, nu, tas, kādu cilvēks var sākt jūt prātā, tas ir normāli, jā, ja? Bet tas bija tas viņa veids, ka viņš gandrīz jau ir pilnīgi jau aizlūzis, ot, viņš saka, jā, tagad esi gatavs, un, bet, nu, tā nav vienīgā pieeja, ir jau arī daudz citu varianti, kad daudz maigāk un it kā tā pustošāk, kā tevi pašam sajūta. Nu, protams, tās metodes ir ļoti dažādas un ir ļoti daudz dažādas arī grāmatas sarakstītas par tām metodēm, kā, tā kā, kas ir aktieru meistarība un tie paņēmieni ir tiešām ļoti dažādi. Es domāju, tas manā gadījumā es biju ļoti atkarīgs tādā ziņā no savu meistaru, Mihaila Gruzdova un Indus Rūgas. Un tā nebija variantu, vai ne, es tā kā, nu, biju viņu pavadā, kā teikt, un apguvu pēc viņu metodēm, pēc viņu ieskatiem. Tas iekšā vai tas ārā? Nu, jā, nu tur nebija tāda varianta, jā, tā kā armijā, vai ne, tur no rītas vakars, ja tur ir cevišķi pirmie divi kursi viņu tādā ziņā, un tas bija tāds gan fiziski, gan morāli tāds liels pārbaudījums, un mēs arī nebijām daudz, tā kā mēs vispār, nu, mēs bijām apvienotais kurs aktieri plus režisori, aktieri mēs bijām 15 uzņēmumus, pabeidzām 12 restīvi, nu tāda diezgan intīma. Atmosfēra mums visu laiku bija, mēs viens par otru varbūt pat zinājām vairāk nekā par saviem vecākiem. Nu, tā kā, tas tiešām bija tāds, un, nu jā, un tur, principā, tā galvenā skola jau slēpjas tanī. Aktieru meistarībā, manuprāt, ka tu iemācies atpazīt un saprast pats sevi. Tā kā, iemācies to mehānismu, kā tev ķermenis vispār darbojās, kā tu elpo, kā tu kusties. Nu, biomehānika, saucamā, tur Meierholds, vēl kaut kas tur. Nu, ar emociju kontroli kaut kādā mērā, ja? Emocijas, tas ir tāds dīvains vārds vispār, jo, nu, būtībā jau emocijas, jā, nē. Drīzāk izprast tos mehānismus, kā tos ķermenis reaģē uz kaut kādām konkrētām lietām, kas ir kaut kādi refleksi, kaut kādi, teiksim, nu, tā kā uz augstu vai karstu, kā tev ķermenis ar iztēles palīdzību, iztēles treniņi, jā.
Tu saproti, ka īstenībā tu ar to savu iztēli un ķermeņu kontroli, nu, faktiski, ja tu viņu iemācies tā kā izprast un apgūsti tos procesus, tad tā, faktiski tā ir tā aktieru meistarība, jo bez tā nevarētu, man liekas, aktieris arī, tā kā, nezinu, veikt šos pārslēdzienus, tā kā, kā mums roga teica, tā kā pogas spaidīja. Klik, klik pa kanālu. Jā, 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 pārslēdzies, tā kā, un, nu, tā, nu, es, protams, tā baigi primitīvi tā izklāstīt, es, protams, tur 4 gadu process tur attiecīgi sākot no pašiem pamatiem, iepazīstot, kā jau es teicu, vispirms savu ķermeni un pašam sevi iepazīt. Tev bija kaut kas sevi īpaši jāpārvar? Nu, tā kā kaut kur, kaut kāda pretestība lielāka vai kaut kas bija kaut kāda, es domāju, ka bija noteikti, es nezinu, nevaru tā precīzi noformulēt, kas tieši, bet nu, bija tādi, tā kā saucamie tie apjukumi mirkļi, kad es tā kā, zini, tā kā, nesaprotu, kas notiek. Mēs teicu, ka aktieriem nav jābūt baigi tur tā kā, nu, ar savu prātu tur visās lietās iekšā, kad viņam ar prātu ārā, viņam jākļūst par to, nu, trauku, kur tad tur lej iekšā režisors tur to. Restīvi, tas ir moments, tagad es uz skatuves, tā kā man arī tikko bija vēl nesen viens režisors teica uz skatuves, nedrīkst domāt, tā kā, nu jā, tev jāatslēdz tā doma, jo restīvi, tagad tu sāc domāt, tā man tagad jānoliek krūzīti bija šeit, partnerim jāpasaka teksts, un tad viss tad tu tā kā atslēdzies, tu atslēdzies no procesa. Teatrs ir tādā ziņā process. Šeit tu tagad tajā katrā brīdī atsevišķi. Jā, tu iedarbojies konkrēti uz cilvēku, tā kā vāci impulsus no partneri, arī, protams, skatītājs ļoti, kā tev dod, tā ir tāda enerģijas apmaiņa būtībā. Un tā, kad tu sāc domāt, tu, tas, ko tu teici par to intelektu, tu sāc bloķēt, tā kā tu nobloķējies, jo tu, tā kā, tev enerģija tādī brīdī viņa neplūst. Bet sagatavošanās procesā tur tur gan intelekts jāizmantā, jā. Jo, nu, protams, nu kāds bez intelekta, nu tāpat ir jāapgūst, nu, teiksim, man tās iepriekšējās profesijas, ko es apgūstu, man viņas arī nodara, teiksim, tā, jo tur sagūst mākslas vēsturi, stīlo vēsturi un vizuālais, jā, un tas, arī kaut kādās no disciplīnu droši vien. Protams, jā, un tā kā tas jau arī ir tādi, nu, darba spējas, protams, jātīst ir jābūt. Bet tur, kur tu strādā ar kaut kādu materiālu, tur tev ir, nu, tas impuls iegūt laiku, enerģiju, un tev ir tas pabeigtība, nu, tas darba rezultāts, tu fiziski reizi, tu kaut ko uztaisi vai kaut ko atjauno. Kā tev ir ar to aktieru lietu, vai tu arī jūties tā, kad ir tas pabeigtība tajā brīdī, kad ir, piemēram, nu, kad ir pirmizrāde vai kā, vai ja tas prasa visu laiku kaut kādu tādu neverendīgu? Tas tā kā, man liekas, ar to Rīga nekad nebūs gatava, ja man liekas, nu, tas tā baigi abstrakti, bet, nu, tu nevari tā kā par izrādi, par savu tēlu pateikt, viņš ir gatavs. Tu vari pateikt, tu vari droši jūsties, teiksim, pārliecināts būt. Man liekas, tas ir tas galvenais, tā kā iegūt pārliecību par to, ko tu dari, saprast, ko tu dari. Un tālāk, ja tas tēls, viņš pats tā kā turpina savu mēs dzīvi, teikt, viņš attīstās, viņš mainās, jo cilvēks jau pirmkārt tam viņš pats mainās katru dienu. Es tev nezinu, pirms tu eju uz izrādi, tev nezinu, tu redzi, kā tur, nezinu, sunis abrauc traumais. Un tas jau var tev kaut kā it kā ietekmē, un tev jau ir cita informācija, un tu jau skaties uz kaut kādu lietu jau savādāk, jau tev vienkārši cita informācija ir. Bet, protams, ir kaut kādas iestrādes, kas ir, nu, tā kā, tāpat kā, es nezinu, es restaurēju mēbeli, ir process, vai ne, no sākuma natudu, tur tādu aputējušu krēslu, un tad tur no sākuma viņi tur sadala pa detaļām, vai ne, jā, tur skaties, kas tur pa laku viņam virsū, tad tu izvēlies tur vai no smilšpapīru, vai no cikliņu, vai no kaltiem, kā tu tur tīrīs to visu kārtu nost, tad attiecīgi viss tur protezēšana, kaut kādas tur likt iekšā ielāpus, vēl kaut ko špaktelēšana, tonēšana, tur un tā tālāk, tad tu jau slīpē viņu, un tad ir tas gala produkts, bet kamēr tu nonāc viņam, līdz viņam jebkurā gadījumā ir vajadzīgs tas process, un tas process īstenībā viņš nebeidzās, un tu iznāk, un tā ir arī atšķirība. Tas nebeidzīgs stāsts, filmā vienā brīdī. Jā, filmā tev uzfilmē. Izgriež labākos kadrus, labākos gabalus no tortas, tā kā jāizvelk ārā un tad saliek to visu mehānismu kopā un ir tas produkts, viņš ir nemainīgs. Protams, tu skaties vienreiz to filmu, tu aizies parīt uz kinoteatru, bet tev būs tieši tāda pati filma, jo aktieris, tā kā, viņš, kāds viņš tur ir uzfilmēts, tāds viņš arī būs, tās mizenscenas, viss nekas jau tur nemainās. Teatrī savukārt... Ja tas teicies, iespēlēsies izrādi, nu, ka, jā, teiksim, ir... Jā, ieļosies, iespēlēsies. Pirms rādi un pēc tam ir kaut kā, jā, kamēr viss... Izrāde elpo arī ir visādi teicieni, jā, un tad nu, izrāde ieskrienās, jā, vai vēl kaut kas. Bet ir izrādes, kas ir, nu, skatuvis, nu, mēnešiem, gadiem, k
Kā to ir, vai tas nav? Nu, man rekords, laikam, bija reāli sliktie puiši, tad es sanāku, nu, 5 sezonas, laikam, sanāca man nospēlēt, jā. Nu, bet faktiski... Redziet automātiku kādā brīdī, ja tu vienkārši nē, es atradu tam... to pieeju, vienkārši tā kā... atrast katru reizi kaut ko jaunu, tā kā priekš sevis, priekš partneri, lai tā kā un pilnīgi kaut kādā neticamā kārtā tas arī darbojās, jo katru reizi tā izrāde tā kā, radās no jauna, tā enerģija radās no jauna. Protams, skatītājs ļoti daudz ko dod arī, un skatītāji arī mēdz būt dažādi, un tā enerģija zālē ir ļoti dažāda. Kā ir vispār? Nu, tas arī ļoti nevar salīdzināt daudz, nu, tu teiksim, ar kaut kādām citām mentalitātēm, bet nu, ir pamatots priekšsies, ka latvieši tādi nu, stipri remdeni un kaut kā saka, nu, atturīgi emocijās un tā izņemot, ka, nu, kas sadzerās, nu, tad gan ir pagājis. Jā, lai nāk ārā. Nu, tas, jā, nu, tā ir tāda, nu, jā, tā ir tāda jau ģenētiski, laikam, kaut kāda iedzimta lieta, kas... Ar Igoņiem esot rakāk, vēl man, kas tur studēja kino, viņi teica, kā viņiem jā. Tur ir jāņem, viņi centās, tur ir internacionāla publika, un viņi kad cen mēģināja kaut vai, nu, vienalga kāds sakties, bet Gruzīnu vēl kādu paņemt, jo ar to varēs strādāt, jo tie Igauņi esot, nu, vispār ir kaut kādi romantiski, varam mīlestāinis Igauņi, nu, nezinu, kad esot pamats tām stereotipām par viņiem kā tādiem ļoti atturīgiem. Bet tāpēc, man liekas, ka man baigi noilgojušais, teiksim, pēc tādu humoru vai vēl kaut kā, jo tie, piemēram, tie reāli sliktie puiši, nu, tā kā godu vārds, es nezinu, es neesmu spēlējis tādu izdevumu, kad tev tūkstoti skatītāji un kad ir tas smieklu vilnis, ja, tāds, kas tev tā kā tādu pacelājumu dod un ir tas laimes sajūta vienkārši pēc tam tu beidz izrādīt. Tas esot kaut kādu hormonu, kas izdodās, ka cilvēks smējās, pat kaut tev mēģina arī vienkārši vienā brīdī. Un tu jau pats arī jūties tā, neskatoties uz to, ka tev jāspēlē tā kā nopietna loma, ne, tu pats nevar tā kā tur smieties vai ķēmoties vai tā kā... kā to saka, tā kā izpatika publikai vai kaut kādas tādas lietas, to jau konkrēti... Mažoties. Jā, mažoties. Jā, nu, es tomēr tīri profesionāli tāpat, mēs tur un savu darbu, un, bet es jau jūtu to enerģiju tāpat viņa, jo man tur kaut kur jau viņa virmo tajā gaisā. Nu, tas ir tas latviešiem, man liekas, tas... Jā, viņam sarežģīta to humoru kaut kā, man liekas, kaut kā... Jā, tā ir tāda problēma. Varbūt tas ir mazas tautas, mazas nācijas tāda iezīme, jo, nu, jā. Liels tautas ir spējīgs par sevi pasmieties, jā. Jā, teiksim, nu, pat par ebrejiem, ebreji paši atļaujās smieties, labi, varbūt citiem tas noliekt. Viņi pat anekdotes viņiem veseli tur sērijas. Un mums kā, ir arī vēl tāds stāsts, ka nu, kā, nu, lietuvieši smējās vēsturiski par latviešiem, latvieši stāsts anekdotes par igauņiem, jā, par tempiem. Igauņi tur joko par somiem, nu, un somi stāsta joks par pingvīniem. Tev bija kā, tu trāpījās arī Valmieras teātra periods, jā? Tas bija... Tā man pirmā sezona bija, jā, pirmā sezona bija Valmiera, tā kā, nu, vispār man bija... Tu esi Rīgas puika, tu nebija, jā, tu neko pavadījis ne vasaras pie vecmāmiņām, ne, nekur nu vēl dzīvojis. Tā bija absolūti nepazīstama vieta, vide un... Nejūties kā trimdā mazliet? Vispār jūtos, jā, tas bija tāds, jo man faktiski sanāca tā pat nejaušības pēc, es tur nokļuvu, jo es pabeidzu skolu. Man tur nebija ne līgumi ar teātriem, nekas. Bija JRT mazā lomiņā Kaislas vilciens tajā dailē ilgu tramajā. Un tad tur kaut kādu viens vai divi mēģi, tikai tur man paspēja kaut ko tur. Es kopā ar savu kursa biedru vēl pēc tam tur dublējos Georgiju Surkovu. Un tad man bija zvans, jā, un kurs vadītāja Indra Roka saka, ka nav aktieris galvenajā lomai, un nu, ka man tā kā, ko es tur daru, es tur pateicu, es tur tagad mēģinu, tur to, ko. Tā, nu, tur rīt 10:00 pie manis tur Tomsona ielā, es tev tur savākšu, braucam uz Valmieru, tur būs jāspēlē tur Živāgo, nu, jā, un tad es aizbraucu tāds vispār nekādas ekspektācijas, neko īsti vēl nebija sapratis. Tā kaut ko vārds pa vārdam, es tā, nu, kas man jāspēlē, tā Žvāgo, nu, galvenā loma, es tā ko. Nu jā, un tam bija, tas arī bija tāds īstenībā tāds ekstrēms variants pēc skolas bēgšanas, profesionāls teātris, pilnīgi svešu vide. Un man bija dots viens mēnesis un kaut kāds tur pāris dienas, laikam, sanāca. Tā kā, nu, parasti tradicionāli kaut kādu vismaz nu, divu mēnešu. Tā kā, nu, tu jau biji arī kāds arī dzīvi jāpārcēt, kaut kādā ziņā. Nu, jā, tur jau tādī brīdī vispār par to vēl nedomājis. Tā kā vienkārši brauc, man tur aizved uz kojām, jā, jā, iedomu un istabiņu. Nu, un tad mēnesi, es, tur, tā kā, es vēl pat nepaspēju saprast, kur es atrodos. Tā kā man bija intensīvi tie mēģinājumi procesi, tā kā divu mēģi dienā, tur bez pauzēm. Tur, un es vienkārši tur
Pēc iznāca tā izrāde, tad atapos es Valmērā, parakstīju līgumu ja, un visus tētas Valmērā. Kā tev bija tajiem kursabiedriem? Visi kaut ko tika pie, pie nu, aktieru darbiem vai, vai sadalījās dažādi tie ceļi? Dažādi sadalījās, jā, jā, visi netika. Nu, mēs tām... Bet nu, aktieros jau stājās tikai ar domu būt aktierim, nevis tā kā, nu, mēs būtu citas protams, programmas, kur nu kaut ko tur, jā? Ja? Traģiski, jā, nu, cilvēks tā kā citās profesijās, tu vēl tur kaut kā, tur kaut kur var kaut ko, bet aktieriem mums tie teātri ir tik... Nu, okei, okay, nu, režisoriem varētu būt vēl grūtāk, jo nu, aktieri tomēr ir uz teātri vairāk režīti. Režisors ar uzņēmu mazāk, tā kā, attiecīgi, procentuāli, viņi neņem tā, tādā daudzumā, bet, un arī retāks, bet... Nu, jā, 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 nu, visi netika, jā. Nu, tas... Tu bija divi gadi vai cik tas sanāca Valmieras? Man nepilna sezona. Es nepilna kā līdz maijam, jā, un tad pārnācu uz Daili. Dailē, tu jau biji studiju laikā, jau laikā, kā saka, apgrozījies. Trešajā kursā mums bija Marija M studija, tur tādā augšā. Mēs tur visu trešo kursu pavadījām. Es arī vienā izrādē spēlēju pie Gruzdova Vau, saucās Petri Zilīnks. Tas tāda... Luga. Gruzdovs, man liekas, īpaši uzteica to, to te filmas veikumu. Kaut kur tā es skatījos, tās atsauksmes diezgan pozitīvas. Un, nu jā, mēs runājam par filmu Izmisums, kas ir svaiga pirms pāris nedēļām. Jā, bija pirms rāda. Jā, pirms... Jā, aizpagājušu nedēļā. Un Kārlis Lesiņš, viņa tas stāsts diezgan nopietnis, kad skaitās filmā. Mistiska, ja? Jā, jā. Mistikas tajā mērcītē. Un, kā, kā bija tas tēls? Viņš viegli nāca un tu jūties apmierināts vispār pats? Nu, es esmu gandarīts. Tas izmaiņot, ja man neko nevar, vairs neielposies filmu. Jā, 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 protams. Nu, pie tām iespējām, kas mums tika dotas, es domāju, mēs tā kā izpēdām zinu, maksimumu, jo mēs ar lielu azartu tā kā arī strādājām pie tā darbu. Es tīvi Kārlis, protams, bija iniciators, viņš man uzzināja un tā kā viņš redzēja mani. Viņš redzēja, ka tu varētu nu, iemiesot to, kas viņam bija prātā? Vai... Jā, viņš bija redzējis mani pirms pāris gadiem. Bija Dailes teātrī kameras zālē Regnāra Vaivara darbs, kurā es spēlēju Puslapkavu. Un, viņš man tur bija ievērojis, viņa tā kā palicis viņam atmiņā. Un tad pagāju, nezinu, tur 2, 3, 4 gadi viņš man zvanīja. Jā. Bez castinga, bez nekā, un uzreiz tā kā... Viņš redzēja, ka ir tas, jā. Jā, un es arī nu, kā parunājos, es sapratu, ka es arī viņam uzticos. Nu, tas baigi svarīgi, tā kā es arī nevaru tā, bet tas ar aktierim arī svarīgi tā kā sajust režisoru, ka viņš tev uzticēs. Bet iepriekš kaut kādā interesē es teicu, ka tu nu, neizvēlies lomas. Nu, ka neatsakies, jā? Ja? Nav tā bijis, jā. Nu, pa lielam, nē, nu, teatrī vienmēr uzticēt. Man arī nav bijuši tik daudz pieredzi, es neesmu tik populārs vēl, pagaidām man nav bijuši. Kāpēc tā liekas? Es nezinu, man, nu, teiksim, kinītī, man nav tie piedāvājumi, tā kā, nu, nav tā, ka nu, pārpilnības rāk. Bet filmas jau tur ir vairākas tavā kontā, ne? Nu, manā kontā, teiksim, es esmu ļoti daudz, es saku, teiksim, studentu filmas, masu skati, tādas, nu, epizodiskās lomas, tāda nopietnāka loma man ir tikai vēl viena, tas bija pie Aikarpatjana pirmdzimtais, tā bija arī tāda nu, jaudīga pieredze, un tas, pa cik man tas kinīts jau tūs, ar to viss sākās, man viņš tūs, jā. Tad Aiks arī tā kā saskatīja manī, ko viņš bija uzrakstījis tieši manu lomu, kas arī tāds pagodinājums, un viņš tomēr liels režisors, un tas labs un jaudīgs, interesants, gudrs. Džeks, un jā, un tad arī tā bija tāda, nu, faktiski debija man uz nu, lielajiem ekrāniem. Nu, otrais plāns, bet tāds gruntīgs, pamatīgs. Un jā, nu, tad Kārlis attiecīgi. Nu, vēl es, nu jā, nu, saku, bet nu, tas arī, nu, sarkanajā mežā, tur arī epizodiska loma, tā nebija tāda tur. Namēga redzinā, tur bija arī epizodiska loma, bet nu tādas, nu, ko es arī teiktu par lomu, tā... IMDb filmas LV tu var sarakstīt, jā, tad, jā. Nav jau tik daudz to filmu vispār, kas top, jā, nu, jā, tā, tad, birumiem tādiem ir, apaļām jumulējām, tā. Mm-hmm. Bet tādi, nu tādi, kur tiešām tā nopietni, tādi, tāds, nu, lomas kā lomas, tad tās, tie ir tādi divi darbi man tikai. Ceru un turpināsim pēc pavisam īsas reklāmas pauzes. Studijā mums viesa šodien ir Kaspars Zāle. Sveiks, Kaspar. Skatītāji varbūt tās jau ir redzējuši, varbūt daļa vēl nav redzējuši. Filma Izmisums, filma vēsta par
jaunu cilvēku cīņu ar dažādām problēmām, kuras ir vairāk kā teikt, emocionālas, mentālas sfēras. Es domāju par to, ka padomju laikā nosaukums bija garīgās slimības. Garīgi slims tas ir. Jā. It kā, nu, mūsdienās sauc par psihiskām slimībām, bet laikos, kad garu neatzina, tas bija garīgas slimības. Tas ir tāds interesants moments. Kā ir ar to nu, veselumu, veselības, neveselības jautājumu? Cik grūti vai viegli ir? Vai ir jābūt trakam, lai notēlot traku? Pirmā kārtām tas, ko tu teici, ka mums ir tā kā kaut kāds stereotips, kopš, nezinu, padomju savienības laikiem tā kā pārmantojies. Viņš, protams, bišķi viņi mainās, tas sāka mainīties, tas viedoklis cilvēkiem, jo, tiksim, atšķirībā no Amerikas, kur, tiksim, garīgā mental health tā kā ir augšējos plauktos, un ārstiem maksā lielas naudas, un tas ir tā kā tāds atzīta profesija un svarīgi. Cilvēkiem tā kā, dzīves sastāvdaļa tā kā rūpēties par mentālo veselību, tad Latvijā, teiksim, viņi ir tā kā zemākajā plauktā un teiksim, citas skaitas vai citas ārstēšanas veidi skaitās tā kā rentablāki vai prestižāki nekā mentālā veselība. Es to zinu, tāpēc, ka es esmu veidojot lomas, runājis pats tur ar galveno ārstu, teiksim. Tavā kontā ir vairākas lomas teātrī, kas bija tēloja ar autismu. Līdz ar to, man vecvāņi kādreiz psihonalītiskajā slimnīcā pa pavāri strādāja, un es bērnībā braucu tur ēst, un līdz ar to man tā kā ir arī kaut kāds cits skatījums varbūt uz to, un es saprotu, ka mentālā veselība patiesībā pat ir būtiskāka un svarīgāka, jo cits skaits savukārt rodas sākot tieši no tas visi galvai, tas teicēs. Jā, un tāds arī ir. Līdz ar to, tā kā, es ceru, ka šī situācija ir pamazām sāk mainīties Latvijā un cilvēkiem tā kā sāk zust šie priekšteti. Un tā ir lielā mērā tā kā stīguma. Es domāju, ka cilvēki izvairās par to runāt. Jā, kādam bailes. Ģimenē vai kaut kur vēl par savām privātām problēmām. Tas, ko tu saki, cilvēkiem bailu, ka nedod Dievs, es tagad būšu garīgi slims vai man būs kaut kas tāds. Un ir tā kā kauns vai kāds radinieks, ja tev, piemēram, ir nonācis tur. Un, tā kā, ir kauns par to runāt. Mēs būtu pat, ka ģimenes novēršās un tā, ka... Novēršās, jā, tieši tā. Novēršās, atstumjās cilvēki no tevis un tu tādu totālu vientulību, jā, tu viens paliec totāli, jā, izolēts no vispārējām, nu jā. Bet filma patiesībā nav, akcents nav par to, jā, vai uz to, jo akcents būtībā ir vairāk par to, kā... Te nav stāsts tikai par ko garīgu slimību vai kaut ko, bet ir par tiem procesiem, kas notiek ar cilvēku un kā viņš tiek pats ar sevi galā, kad ir, teiksim, kaut kādi apjukuma brīži vai izdegšanas momenti, kas ir neizvēgami, jebkuram cilvēkam, kā mēs pirms raidījuma runājām, ja, kad cilvēkam ir jāaiziet cauri tiem tuneļiem, ja, savā dzīvē, tiem apjukuma mirkļiem. Un, tie arī tādi procesi. Jā, par sevi nešaubās tikai idejos un testuļi. Jā, nu, kamēr tu iegūsti kaut kādu tā kā, rezumē pašam par sevi, tev tā kā, jāiziet cauri, jāsalauž sevi kaut kam. Jā, un tās bieži vien ir ļoti sāpīgi un tā, bet nu, tad beigās ir tas skaistais, ir tā gaisma tuneļa galā, vai ne? Tur filmā ir tāda mistiska nots, ir arī cilvēki, kuriem ir tā kā, nu, kā pateikt, nedaudz citu veidu emocionālā, psihiskā, visu tā pasaule, viņi mēdz ar to mistisko sfēru tā stipri vien vairāk tā kā aizrauties, jā, nu, okay, ir teicēts, ka, nu, īstenam šizofrēniķiem, jebkurš automašīnas numurs saturs slepenu vēstījumu, jā, varbūt tās ir galvēja. Nu, šizofrēnija arī ir tāda slimība, ja tā ir teikt, jā, ka viņai jau ir tik daudz tur tie paveidi, un tā jau ir tāda tā kā personības tur dalīšanās un vēl kaut kas, un dažādi tie paveidi. It kā katrs trešais šizofrēnis izrādās. Nu, esot tā, ka ir tas, kas mēs borderline, ja brobežu personības, tas ir tā, ka viss normāli, funkcionāli, jā. Tā kā es un tu, bet nu, pie kaut kādiem kritiskiem apstākļiem jā. Pārāk liels slodzes ir izskaiziet. Ja? Tad ļoti maza daļa, kur ir, tie, kā saka, klīniski pastāvīgi atrodās jā. Manijā vai otrā stāvoklī. Un esot ļoti neliela daļa, kas vispār ir tā kā pilnībā veseli, ja tā varētu teikt. Kādreiz bija viss vienkāršāk, nu, tā kā viss praktiskāk, nu, tad nebija nekādas smalkās kaitas, jā, tas varbūt es atliku aristokrātiem, un arī bieži vien tāpēc, ka viņi bija savā starpā tik daudz vairojušies šaurā lokā, nu, ka ģenētiski ļoti daudz zimu cilvēku vienkārši ar novirzēm, tā kā. Bet mūsdienās jau nu, tas ir kļuvis tā kā diezgan par tādu pat vietām par epidēmiju, vienai Ameriku tur ir, nu, katram ir vismaz viens savs psihoterapeits vai vēl kādu citu.
psihiskā higiēna agrāk to funkciju pildīja, vai formāli pildīja baznīca vai, vai kāda cita, bet nu, šie rituāli. Ja, un tagad ir, nu, to ir aizstājis kaut kas cits, bieži vien ir aizstājis vienkārši ielāpi, kas, kas pēc funkcijas neko nelāpa. Ja. Kā tev liekas, vai ir kaut kādas nu, tiešām nopietnākas pašlaik problēmas ar to dzīves tempu, ar, ar, ar lietām, kas ir tā kā, nu, nemanām, nemanām ir radījuši tādu spiedienu, ka cilvēki... Esat milzīgs pašnāvības skaits Latvijā jauni vīrieši. Ja nemaldos, pat statistika netiek publiskot, bet esat noteikti vairāk nekā ceļu satiksmes negadījumos. Nu jā, nu, tas tā ir. Nu, ņemot vērā ar mūsu platumgrādes, tas saules trūkums. Tas īstenībā ir tāda vēl viena lieta, ko es vēl RTU, kad es mācījos brauciens profesors no Anglijas, un viņš tā kā mums tur iepazīstināja ar inovatīvajām gaismu tehnoloģijām, un tad patiesībā šī mūsu mentālā, nu, tas, tas labsajūtas stāvoklis, viņš ir ļoti atkarīgs no gaismas. Tad tāpēc aktieri, aktieri saņēma to, vienkārši viņi ir rampu uguni. Ronaldu? Miķis izkrita. Nu, kaut kas tur ir tāda bladāca aizgāja. Turpināsim ar tevi. Jā. Pār rampas ugunīm. Nē, tā mēs nesauksim, tas bija Kiviča redījums. Nu, bet ir tā fiška, nu, stars un no, no kino arī gaismiņš, gaismiņš visu laiku. Jā, jā. Nu jā, tas... Nerunājums priekš. Ka paliks mums kaut kāds 4-5 minūtes palikušas, es to kaut kāds muļķīgāks jautājums, ātrāks uzdos, lai aiziet tādā vieglāk apzīmē. Mēs tādā, okay, zinu, tādā, tādā, tādā veca onkuļa kaut ko tur spriež, paši nezinu, ko tur viss tā kā kaut kā. Tur. Tātad, jā. Nu jā, tas par to gaismu runājot. Es... Dienvidnieki, kas atbrauc šitiem platumgrādiem strādāt, esot, ka viņiem pat speciāli lampu paneļi, viņi atnāk mājās un uz kādu laiku ieslēdz kaut kādas pilktās telvīnas. Jā, darba produktivitāte, teiksim, darba vietās, ja tu, nu, tas apgaismojums nav precīzi luksos viņu mēra, tad arī samazinās darba produktivitāte cilvēka arī. Tā kā, nu, dzīvības procesi. Jā, gal galā ir kaut kas, kas tikai notiek miegā un tumsā, piemēram, melatonīns izdalās. Jā, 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 un līdz ar to zūd tā kā produktivitāte, un tā kā tas ir, zinātnieki jau pierādījuši, ka gaismas avots, tas ir tā ļoti, tā ir tas dopamīns, kas tos endorfīns izstrādā, viņš tieši reaģē uz gaismu un zeltino krāsu. Doma procesas ietekmē. Jā, un līdz ar to tās pašnāvības it kā ir ļoti saistītas ar to visu, plus vēl tas mūsu mantojums no padomu laikiem, ka par to ir tā kā kauns un nērti runāt, un cilvēks bieži vien tā kā mēģina sevī to visu pārvārīt, viņš ierotē sevī. Un tad tādā stāvoklī... Azartspēlītas, kredītiņi, alkoholiņi, narkotikas. Jā, tu ir tādā sevi žēlošanas procesā. Tev, ja tev nav blakus kādi tuvi cilvēki, kas tā kā tev dod impulsu, tā kā, kā jūs pirms tam kas lēdzīgi pamana, tikt, varbūt. Kā, jā, jā, tikt to visu galā, tad nu, pašam ir jābūt ļoti spēcīgam tādā gadījumā, pašam ar sevi tikai tā. Bet jebkurā gadījumā tā jau ir cīņa pašam ar sevi, jo tev, tiksim, neviens tā kā, nu, neiedos tableti un tu pēkšņi nekļūs vesels, jo tev bija viens raidījums forši, kur bija tāda viena kundze bitaniece, viņa jau kopš 70. Gadiem nodarbojas ar bišu terapiju un bišu indēm, un ko tur es tur tik specifiski tur tā neizstāstīšu, bet nu, bišu terapija. Tas ir ārstē kodumu? Nē, nu viņi ārstē, teiksim, tieši šīs mentālās nāk cilvēki ar šiem, nu, teiksim, biznesmenis atnāk, viņš saka, nu, man viss ir forši, man ir ģimene, māja, mašīna, jā, bet es nejūtos labi. Un to viņi saka, nu, tad uzdodiet pats sev jautājumu, kāpēc tā ir. Bet jā, tikai, jo tu pats sev var to atbildēt, tu padomā, tu pirms gulētiešanas, viņš saka, es nevaru normāli pagulēt, bet, nu, pirms gulētiešanas, tagad pieņemts, vai cilvēks izlases, nezinu, kas viņam ir e-pastā atsūtīts, kas ir Facebookā kāds, kas ir Instagramā, kas ziņu portālos jauns, kas vēl... Mums tā kā ievibrēs, jā, to domās. Jā, tas cilvēka prāts ir tā pārņemts ar tik daudzām lietām, kad viņam neatliek tā kā laika pašam pabūt ar sevi, un tā kā burtiskā nozīmē pašam tā kā aprunāties ar sevi un tā kā izprast sevi un izvērtēt, kas ir labi, kas ir slikti un ko viņam vajag, ko nevajag. Un tās ir tās bailes palikt vienam, tas ir tāds mūsdienu. Pulī, mūsdienu, tas tā kā līdz ceļiem ūdenī, bet slāps. Jā, mūsdienu tā. Cilvēki, tāda, viena no tādām
tādām trakākajām izmisums. Lietām, izmisums, jā, kad viņš pēkšņi tajā visā, viņš vienkārši apjūk tajā ātrumā, tajā tempā, tajā informācijas jūklī, viņš vienkārši tagad pats pazaudē sevi un viss. Tas ir tas moments, un par ko īstenībā arī tā filma, jo, nu, Kārlis būtībā runā ļoti intīmi pats par sevi, viņš pats gājas. Viņš zina, par ko gājas tiem procesiem cauri, bet, kā jūs vēlreiz saku, mēs nelikām tieši, un Kārlis arī negribēja likt uzsvaru tieši uz to, uz to patoloģisko pētījumu. Zikā, tā kā esot, ja tu gribi tā kā nolieto filmu, noteikti ņem festivālos, te uztais par homoseksuālistu tēmu un tev LGBT, vai kā saucās, tev festivāls paņems. Ja tev dzeju neviens neizdod, sāc rakstīt kristīgo dzeju, un, nu, tā kā caur to viņš, tad, zin kā, nu, uztais filmu par psihiem un noteikti saņems kaut kādu, nu, sociāli atbildīgu šo te. Ja patiesībā, jā, viņš ir pilnīgi normāls cilvēks. Protams. Vienkārši pilnīgi normāls cilvēks, kurš ir, jā. Aktieris ir normāls cilvēks. Nu, jebkurš ir normāls cilvēks, es esmu pārliecināts. Bet tu vienā intervijā teici, ka aktieris ir mauka. Es to neteicu, to teicu mans meistars. Mēs esmu teicis, cūki, mauki, teroristi, jā, bet, nu, par to tie tev vajag, ka aktieriem nav dzimuma, aktieriem nav tās identitātes, viņš ir kaut kas, kurā ieiet katru reizi cita tā formu. Tev ir jāprot nodalīt vienkārši, tāpēc, ka tev, nu, kā tev ir jānospēlē, tas lomu amplitūda ir tik milzīga. Dažreiz tas ir paralēli, nu, dažādi. Sākot no dzīvniekiem, beidzot ar marsiešiem, jā, tā kā tev ir jāspēj visu tā kā identificēties caur, protams, savu skatu punktu kaut kādu, no visu izrietā padās no tavas pieredzes. Kas, kas tu esi tas vai viņš? Nekad, nē, nu tad es saku, tad es, kā jūs ar citās intervijās es teicu, tad tev, nu, uz psihēni jāraug, tad ir tā. Bet ir aroda brāļi un māsas, kas, nu, ceļo? Nu, ir parētam, bet tie ir arī, manuprāt, visbiežāk tie ir tie izdegšanas momenti tieši, kad cilvēks vienkārši visu viņš sevi izdedzina. Tas ir tā kā, nu, nepieskat pārāk ilgi tur augsts apgriezienus un kaut kādā momentā vienkārši žu. Jā, neiztur. Nu, kā tev ir baili? Nu, nu, daudz kā. Nu, pirmā kārtā bail no nāves, kā jau visiem, man liekas, tie ir tie fundamenti, no kuriem visiem ir bail. Tā kā, nu, mēs varam tā kā vairāk, nu, sams. Mēs varam vairāk vai mazāk tā kā dzīves laikā pieņemt šo faktu kā tādu, vai ne? Bet vienalga, vienmēr tas pastāv, tas baiļu faktors, viņš cilvēkā ir. Nesat tā, ka prāts nevar aptvert iespēju, ka viņš var nebūt. Jā, viņš tā kā nespēja aptvert. To, jo man tieši pagājušajā nedēļā man labs draugs nomira, un es ar tieši vēl bērēs stāvēju un domāju tieši par to, bet es kaut kā esmu iemācījies pieņemt vienkārši to. Jo, piemēram, tas arī sen zināms fakts, ka, piemēram, kāds nomirs, tu jau raudi nevis par aizgājušo cilvēku, bet tu raudi pats par sevi, kad jā, tu, tava zemapziņa liek tev saprast, ka tu, mirušie, tie, ka tie, tu pats jā, kādu dienu jau, jā, būsi miris. Kā jau to mistisko pusi? Tev ir ticība kaut kam pārdabiskam? Nu... Dievam, kosmosam, liktenim, karmai. Man noteikti ir ticība enerģijai. Tā kā tu domā, es zinu, ka ir mūžīga nepārējoša enerģija. To es, nē, nu, ja nepārējoša enerģija, kur tad mēs paliekam? Mēs esam enerģija, ka mūsu nav. Lūk, tā enerģija aiziet lūk. Kokos, krūmos, makoņos. Nezinu, īsumā viņi kaut kur aiziet. Un es saku, es tā kā nojaušu, bet es nemāku noformulēt to. Es nekad mūžā nemācējuši noformulēt, kas tas ir līdz galam, jo... Nekad nesaka nekad. Kamēr es, teiksim, nu, nenomiršu, jā. Kamēr tu būsi aktieris, bet tev saka, nu, slikts ierinies, kas negrib būt ģenerāls, vai tu kā aktieris grīvi kādā brīdī varbūt būt režisors? Bet tas neizslēdz to, ka es tiešām aizrautīgi pētu to visu, un tā ir liela interese un zināt, kā ir par to visu. Nu, protams, tas neizslēdz tās bailes, viņas jau tāpat ir, tāpēc, ka viņas ir vienkārši. Bet es esmu iemācījies kaut kā apzināties to, pieņemt to. Pieņem pats sevi, nu, tad ir vieglāk. To arī kaut kā vieglāk var turpināt, eksistēt un dzīvot. Kā tev patīk tos uzvārds? Patīk, nepatīk, arī tāds jocīgi. Tas bija joks, tu drusku sasmējies, jā. Es tāds tāpjuk pilnīgi, kā man patīk. Tev ir kādi iesauka? Jā, ir, bet man nepatīk iesauks. Nav tad saka patīk, tad iesauks man nepatīk. Es, ne. Kas par? Nu visi par. Fecīt, šitā man bija skolā. Es atceros, tas bija, nu, tur 90, ka es vēl pamatskolā mācījos. Tad tas bija tāds viens no populārākajiem, kas par. Nu, bet tagad vairs nav tik populāri, tagad ir jau cita tur. Kasīts. Tu esi pietiekami atpazīstams. Tu jūti sevi kā jaunu aktieru saucamā. Nu, tev ir, nu, meitenes tev negājušas nost no kājām. Tā, nu, nu, pagaidām nē. Nav tā. Tev, man liekas, arī tāls ir tāds fīgais, varšais čalis, skāršķībā, jā. Man ir arī bijuši pretēji viedokļi, ka man tā kā cilvēki baidoties no manis, jo es tā kā izskatoties tāds tā kā bišķiņ biedējuši. Varbūt tur tā mistiskā, bet atsveikā kaut kas tāds.
Es nezinu, bet patiesībā es esmu ļoti atvērts un es esmu tagad arī savā dzīvē tagad bieži vien tagad dabūjis pa muguru, lai tā, ka es esmu bijis pārāk naivs, atvērts un tāds es sapratu, ka tas arī nav labi, ja man kaut kā sevi pozicionēt, arī jābūt tādēm. Kaut kādam mamzītim jābūt droši vienā brīdī. Jā, bet to jau tu saproti tikai pēc tiem visiem aplauzieniem, par ko arī ir tā filma. Es pēc sāku... kāra visi ierīnieki gudri, jā, ģenerālis Miris. Un... Jā. Filma Izmisums, Kaspar Zāle, paldies tev par sarunu. Paldies. Skatāmies un beigsmi. Jā, čau. Paldies, vislabāk.